Ko, joprojām atrodamies Rēzeknē un podkāstā mums ir vēl viena viešņa, un šoreiz tā ir hip-hop mūzikas māksliniece Ūga, jeb tie, kuri nesaprata, Oga. Meitene kā Oga, pareizi. Jau vesels. Jau vesels. Prieks tevi redzēt šeit. Forši, ka mums bija tāda iespēja pirmkārt atbraukt līdz Rēzeknei. Un šodien mēs gribam mazliet parunāt. Viens ir par to, kā ir būt meitenei čaļu kompānijā, jo hip-hops, kā zināms, ir tāds stipri maskulīns. Un otrs ir vispār, kā dzīvot, kā sapņot, kā darīt tanī brīdī, kad tu varbūt neesi galvaspilsētā, kur šķietam ir to iespēju daudz vairāk. Bet varbūt pastāstī, kas ir šobrīd tev tavā dzīvē aktuāls, kas, tā teikt, sirsniņu tirda un kādi darbi, kādi plāni? Nu, neteiktu, ka īpaši lieli kādi plāni ir, bet nesen man iznāca jauna dziesma, jauns videoklips kopā ar meiteņu kolektīvu. Esmu uzsākusi sadarbību ar Jos īlos līlos, vēl latgaliešu meitenes, kuras veido mūziku. Un jā, mēs veidojam jaunu materiālu, ikdiena, parastā cilvēka ikdiena. Citreiz gadās ar vienu kāju aizbraukt uz Rīgu atpūsties, bet teiktu, ka tagad ir vairāk mani tādi miera laiki. Kaut ko studijā ņemos, daros, veidoju, bet tā pa mierīgo. Kad bija tie trakie laiki? Un tu zini, tās karstās vasaras, tad, kad ir vairāki festivāli un koncerti, jā, tad tie, manuprāt, ir tie trakākie laiki. Tagad tā pa mierīgo ziema, lāču miegs. Ok. Es arī, tā teikt, hip-hopu Latvijā esmu vērojis jau kādu laiciņu. Reizēm kāds smējās, ka es esmu opis vai dinozaurs no tiem laikiem. Un es teiktu, pēdējo 25 gadu nogrieznī, ja tā reāli raugās, senos laikos bija tāda meitene Berlīna, kas repoja. Tad bija vēl viena meitene, es atceros, kā viņa izskatās, neatceros, kāds bija viņas niknējums, bet viņai bija melni mati un bija vairāk R&B dziedātāji, mazāk varbūt repotāji. Un tad ir bijusi tāda ilgstoša pauze, tad parādījās viņa. Tas arī ir laiks, un šobrīd ir vairākas mākslinieces. Bet principā es tevi liktu, kā tāda, ja man būtu jānosauc top 3 OG latviešu repā meitenes, tad tu būtu viena no šīs te trijotnes. Jautājums tāds, kā vispār var izdomāt, ka vajadzētu sākt nodarboties ar hip-hopu? Tanī brīdī, kad tev to Latvijā vismaz dara tikai džeki. Vilku barā, kad tiec, tad vilku valodā, tad arī, kā saka, pusnaktī, tad arī kliedz. Tāpēc arī man bija tā, ka jā, patiešām es iepriekš kaut kā repoju, bet satiku pareizos cilvēkus. Vienkārši sāku tusēt ar džekiem, jā. Bet tas bija, neteiktu, ka viegli īpaši, bet tas bija kaut kā tā dabiski un organiski. Es teiktu, ka vienkārši savas lietas notiek savā laikā. Jā. Bet tas, ka es kā sieviete sāku repot, es varu teikt, ka pati, ja es būtu viena, varbūt man tur bija tādas trakās schēmas galvā. Jā, varbūt mājās es kaut ko rakstītu, bet būtu nebūtu tik drosmīgi iet un teikt, ka es esmu Ūga, es tagad repošu jums. Jā. Bet ar pušiem bija kaut kā tā, es teiktu, vieglāk. Jā. Tā kā ģimenē viss tā dabiski notika, sākām ar kaut kādiem mazākajiem tusiņiem, un tas bija daudz vienkāršāk. Jā. Grūti teikt, kāds būtu ceļš, ja es patiešām viena pati izdomātu tagad, ka es gribu rakstīt. Jā. Bet bija tas dzinulis, bija iekšā, ka es gribu, jā, let's go, davai. Bet kā tu atceries savu pirmo koncertu, piemēram, publisko uzstāšanos, kāda bija reakcija? Jo man liekas, meitene Latvijā hip-hopā tā ir eksotika. Un uz eksotiku mēs reaģējam dažādi. Kāds smējās, kāds nesaprot, kādam liekas interesanti. Kā bija tavās pirmajās uzstāšanās reizēs? Kādu vaibiņu tu sajūti? Es atceros, ka mums bija pirmais koncerts, kur mēs kultūras namā vadām kvāpu ķerrā iekšā zālē. Tie koncerti bija tādi
ļoti mazi, bet es atceros, ka bija viens džems arī, un tā kā mēs arī freestylojām daudz. Mēs ņēmām kaut kādus pantus arī, mums bija instrumentālais pavadījums, un vienkārši mēs džemojām. Un ņēmu kaut kādus savus pantus, kaut kādus freestylus, kuri man, kā jau teicu, ne īpaši labi izdodas, bet starp džekiem es saņēmu tikai tādus respektējošas frāzes un patiešām cieņpilnus teikumus no apkārt esošajiem, kas bija. Un tas tā kaut kā pa drusciņai vienā pasākumā tev pienāk klausies, bet tu baigi labi starp tiem džekiem, tu pat izcelies, baigi forši. Un tad citā pasākumā vēl kāds teikums, un tad sākumā es jūtu tādu, ka tas arī daudz ko deva. Īstenībā, kad jā, malacis, tā kā ej uz priekšu, dari, kas jādara. Bet kas tev vairāk bīda uz priekšu? Tas, ka tev pasaka, Ūga, malacis tev sanāca, vai ai, Ūga, ķipa sūds? Man parasti neteica tā, kā acīs, ka ir sūds. Man parasti bija tādi teikumi, jā, tas ir kaut kas interesants. Man grūti saprast, kas tas tāds ir. Kaut kādas tādas frāzītes, un tad tu jūti, ok, labi. Šeit tu vienkārši jūti, ka to tavu stilu ne īpaši necepīja. Teiksim tā, bet tā, ka teiktu, ka sūds, tā nebija īsti. Bet ne, mani dzina uz priekšu tieši tas, kad mēs ar džekiem darījām vienu lietu, mēs pat tā kā viens otru iedvesmojām, kad šitais labs. Un tad, kad es jūtu, ka ne, šita brolāns tik labi ielasīja, man vajag labāk. Un tad tā kā tāda nevis, tāda patīkamā konkurence bija. Un tas bija tad dzinulis jā uz priekšu. Jā, vairāk tas. Kā tev ir ar kritiku? Tu viegli pieņem kritiku, vai tu esi tāda eksplozīva? Vispār nē. Es esmu šo analizējusi, man ar kritiku ir briesmīgi. Es no sākuma uzsprāgstu pie sevis iekšā, bet pēc tam es šo to ņemu aiz auss, apdomāju, izanalizēju. Bet kritika nē, tas man, es esmu tik slikta tajā, nē. Bet kā tu ar to dienas beigās sadzīvo? Kā tu risini tos brīžus? Tu pēc tam, nezinu, tu kliedz vai tu ej skriet kaut kādu sportu, tu sēdi un raudi spilvenā. Kā tu dīlo ar to visu? Ar tām emocijām? Es analizēju pirmkārt, un katru reizi jau it kā nav jau man tas garš mūžs savā karjerā, bet man 26. gads, man 10 gadi jau paliek, kā es nodarbojos ar savu lietu. Un, lai neizdegtu tajā visā arī un neapniktu klausītājiem, visu laiku kaut kas ir jāmaina. Un tā arī sanāk, fiziski izārdīties var labi. Un man visvairāk, laikam, dot to enerģiju drives. Man patīk ātrums, es varu, fiziski izskriet, es varu izbraukt ar mašīnu, es varu bītiem iziet cauri un atkal es rakstu, bet katru reizi ir jādara kaut kas cits. Tad, kad drives paņem un kaut kā visu laiku kaut kas maina, tas arī tur uz vietas. Jo es esmu cilvēks, kuram patiešām pārmaiņas ir nepieciešamas regulāri, jā. Tāpēc arī, cik es pati sev varu to dot, tik arī tas dzinulis, viņš tur uz priekšu. Es domāju, arī tavā mūzikā to var saklausīt, jo par tevi nevarētu teikt, ka tu esi vienkārši repere. Vai kaut kādā tādā kastītē ielikt, jo katrs jauns skaņdarbs, viņam ir sava nokrāsa, vairāk kaut kur dziedi, kaut kur tie bīti nav tik taisni, nav 90 sitienu minūtē klasisks bumbaps, kas tev arī, starp citu, ļoti labi sanāk, un es teiktu, tu esi tāds Latvijas Wu-Tangs skanējuma ziņā. Forši, man ļoti patīk. Jā, līdz ar to tā dažādība atspoguļojas arī tavā mūzikā, un ja mēs paskatāmies uz to regularitāti, ar kuru tu izdod to mūziku un rādi jaunas idejas, es pats esmu bijis situācijā, ka tev kaut kas jāuzraksta, jāizdara vai vienkārši jāuzfrīstālo, un nav nemaz tik vienkārši, vai ne?
Tad jautājums, nu, tu to izties, ka dari baigi nopietni. Kurā brīdī tu saprati, ka tas ir nopietni? Ir nopietni, jā. Nezinu, tad, kad tu jūti, ka tev ir atbalsts no klausītāja, tad tu saproti, ka klausītājs gaida un viņam ir jādod jauna mūzika, jauns materiāls. Un pēdējā lieta, pie kā es domāju, ka nu, es esmu daudzos pasākumos bijusi diezgan publiskās vietās, un beigās pašreiz mans mierīgais periods ir, es esmu atgriezusies pie tā, ka es gribu tieši just savu klausītāju, dzirdēt, satikt un darīt tieši priekš sava klausītāja. Kāds bija jautājums? Jautājums, kurā brīdī tu saprati, ka tas ir nopietni? Nu, ka tas nav tikai tā paspēlēties, tur aiziet laiku pa laikam uz studiju, vai mājās kaut kādu tekstiņu pierakstīt, bet nu, man vismaz izskatās no malas, ka tu to tiešām dari nopietni. Nu, pirmkārt, tas ir priekš klausītāja, un otrs, protams, ir tā kā tavs vārds ir, piemēram, Uga atpazīstams. Protams, tev ir pienākums darīties uz priekšu, izdot jaunu mūziku, un lai cilvēki redz, ka tas vārds viņš ir nopelnīts, ka ir jādara uz priekšu. Varbūt tā atpazīstamība arī, kā jau teicu, es biju vairākos publiskos pasākumos un raidījumos, tas arī daudz ko dod. Tā ir tā mans iekšējais kritiķis, viņš man saka, ka tā ir tā mana atbildība. Bet pirmkārt pret klausītāju, jā. Baigi interesanti, jo tad jau tev citu domas var savā ziņā diezgan vienkārši iespaidot, jo ne visu jauno, un kā mēs dzirdējām, tu diezgan bieži mainies, ne visu jauno taču uzņem ar aplausiem. Protams. Es kādreiz esmu jutusi, ka LGRHH albumu es nepārspēšu ne ar vienu ierakstu, bet tajā ziņā arī tad, izlaižot arī to nepārāk īsto, ko klausītājs gaida, tad tu arī saņem to ziņu no klausītāja. Klausies, Uga, šitais LGRHH bija labāks. Un tā arī ir tā saskarsme ar klausītājus komunikācija, kas nav nemaz nav slikti. Jautājums par kaut kādu sapņošanu. Jo, ja tu to dari tā nopietni, un tomēr tu domā par to klausītāju, bet tu esi Rēzeknē. Tavs klausītājs ir tikai Rēzeknē, vai tu redzi viņu arī citur Latvijā? Grūti teikt, uzrakstiet man, no kurām pilsētām, kurā pilsētā klausās Ugu. Tas ir grūti teikt, jā, to ir grūti atbildēt. Bet tādā brīdī, kad tu raksti, tev taču ir priekšā kaut kāda bilde, kam tu to raksti? Ja tu domā par to klausītāju, ja īpaši pēdējā laikā, tad tādā brīdī, mēs saprotam valodu, kas ir mazliet atšķirīga no tā, kur varbūt citi runā, bet mēs taču saprotam viens otru. Un mēs arī klausāmies, franču, vāciešu un korejiešu hip-hopu. Droši vien kāds arī klausās. Tā kā valoda noteikti nav problēma. Bet kas ir tā bilde, kas ir tas klausītājs, kas ir tas mērogs tādā brīdī, kad tu raksti, par ko tu domā? Noteikti mans klausītājs ir līdzīgs man, bet es ceru un gribu domāt, ka mans klausītājs ir patiess pret sevi, pret to, kas apkārt notiek, un īsts pret lietām. Jā. Tāpēc arī es vēlos radīt arī tikpat īstas dziesmas un patiesas. Jā. Bet kā jau mēs runājam, es daudz eksperimentēju. Un citreiz man patīk arī parotaļāties ar žanru un skaņām, jā. Bet es domāju, kādreiz, kas ir tavs mērķis dienas beigās? Tu tā kā gribi būt slavenā, ārpus Rēzeknes, Rīga, Baltija, Eiropa, Amerikā. Ir tev kaut kāds tāds ceļš, ko tu redzi sev priekšā? Es nedomāju par nākotni, godīgi sakot. Man patīk būt tagadnē un plūst pa straumi. Grūti teikt, tas ir labi vai slikti, bet pašreiz man diži liela mērķa nav.
Jo, kā es teicu, es esmu atgriezusies pie mūzikas, atgriezusies pie sava klausītāja, un pagaidām ir tas, ko es vēlos patiešām, vienkārši radīt mūziku, jā. Ja tā pilnīgi domāt par sapņiem, esmu industrijā Latvijas pabijusi, bet man patiešām varbūt trūkst Latvijā kāds tāds brīvāks formāts raidījumiem, podkāstiem. Tu Jā, esi vienā tādā. jā, šodien es jūtos labi, paldies. Man šeit ļoti patīk, tāpēc arī jā, tas ir tas ļoti forši, kad ir dažādi raidījumi, kur patiešām tu atnāc tā kā jūties tā kā mājās, tā kā savējais. Un tas man ļoti, ļoti tūs ir tieši tāpat Latvijas industrijā, teiksim tā. Bet īsti grūti teikt par tiem sapņiem. Izskatās, ka es šobrīd īsti daudz nesapņoju. Bet klausoties tavas dziesmas, tur ir dažādas tēmas, dažāda tematika. Kas ir tas, ko tu, respektīvi, tavs mērķis tajā brīdī, kad tu raksti tekstu? Mēs tā varam vispārnāt, jo, protams, katra dziesma ir individuāla, bet tā vispārīgi. Kā tu sevi raksturotu? Tu esi vairāk tāda, kas vienkārši parotaļājas tekstā, kurai tur ir foršas rīmītes un kaut kāds flows, vai tu tomēr esi tā, kur ritīgi domā, kas ir tas, ko es pasaku, kas ir tas, kas varētu rezonēt un aizķert klausītāju? Čārdaukšu rotaļā, var teikt, ka es tā darīju, es rotaļājos vienkārši ar rindām, ar vārdu spēlēm, un tur bija tāds noskaņojums, tur bija tāds rotaļīgais noskaņojums. Tagad ir tāds periods, jā, ka tomēr klausītājiem ir jāpasaka tieši precīzi lietas un jāatbild par katru savu rindu. Jo, kā jau mēs visi zinām, tagad reperi ir ļoti daudz Latvijā, tāpēc arī jātur, kā teiksim, līmenis arī. Es tomēr, man patīk tas vibes, ka es varu atbildēt par saviem vārdiem, nevis tur piefantazēt rindas, par kurām pēc tam nevar atbildēt. Tev ir bijis kādreiz tā reāli jāatbild par to, ko tu esi pateikusi dziesmā? Nē, bet ir bijusi kāda rinda, kad es pati esmu sākumā presē teikusi, ka es rakstu to un atbildu par savu bazaru vai ne. Un pēc tam ir bijusi situācija, kad kādā bija situācija, kad man vienkārši teica, ka tu taču atbildi par savu bazaru vai ne. Taču atbildi un tādas lietas. Bet tieši varbūt tā nav teikts. Šobrīd Latvijas meiteņu hip-hop komuna ir mazliet plašāka. Es esmu dzirdējis dažus vārdus, kas ir pienākuši klāt. Kā tu uz to skaties? Nav tā, vai vispār kā jūs vienu uz otru skatāties? Jūs tā kā draudzējaties, vai tomēr bišķī tāda čūskas daba iznāk laukā un gribās ar elkonies ist? Nē, mēs ļoti draudzīgas esam, patiešām. Jā, bet bija viens raidījums, tā kā ir īpaši reperes, kuras patiešām tuvas ir, tā kā man viņa revolūcija, mums bija arī jauna dziesma un tā, bet tad, kad bija Dzīvsudrabā raidījums, tā kā mēs bijām vairāk un tā kā tik ļoti dažādas, un tur man likās tāds interesants vibes nedaudz, un tur es tā neteiktu, ka tur ar katru no viņām man tur superforšs kontakts ir, jā. Tā kā vairāk, un mēs esam ļoti dažādas un sarežģītas personības, un jā, pagaidām varbūt ar citu nav tik ļoti liels kontakts, bet pārsvarā es teiktu, ka mēs esam diži tādas draudzīgas vairāk uz tāda vaiba. Ok, prieks dzirdēt, bet ja gadījumā sanāks kāds beefs, tad mēs esam vienmēr gatavi to atrisināt ar freestyle, to jau zini. Bet domājot par to, kā ir šobrīd, tad tu sāki, un tev Džeku Tusiņš bija apkārt, atbalstošs. Šobrīd tu esi kopā vēl joprojām ar tiem cilvēkiem, vai tu tomēr esi aizgājusi savu ceļu? Es teiktu, ka es esmu pati sev priekšnieks, tas kritiķis, tas, kas mani iekšā bīda.
uz priekšu, un man ir Nikita Grabs, ar kuru es joprojām sadarbojos kopš LGRHH albuma. Un mēs esam tuvi, jā, bet neteiktu, ka mēs esam tā kā viens kolektīvs. Vienkārši katrs bīda savu lietu uz priekšu. Vairāk tā, jā. Es teiktu, ka es esmu... Man ir ērti arī vienai pašai tā kā sevi bīdīt, jo man ir tāds raksturs, ka es pati arī zinu, pati es gribu darīt, un savādāk arī nebūs. Un, tāpēc arī ir ērti vienai pašai arī visu bīdīt uz priekšu. Bet tādā brīdī, kad tu esi viena, ir taču kaut kādi brīži, kad arī rokas nolaižās, ne? Ļoti bieži tā kā šādi. Tad, bet, ko tu dari tajos brīžos? Nu? Mēs visi esam cilvēki, dienas beigās aizējam mājās, aiztaisam durvis, iespējams noņemam kādu masku. Kas ir tas, kā tu tiec ar situācijām galā? Vienkārši uzaug bieza āda, tu jau nevari neko izdarīt. Tās situācijas, kad patiešām kādi no cilvēkiem vai kādas organizatoriskas lietas notiek kaut kas negaidīts, tevi apsēdina viena situācija, viena reize, notiek kaut kas tam līdzīgs vēlreiz. Tomēr tie 10 gadiņi, jā, tas it kā nav daudz kopš 16. gada, bet tās situācijas, viņas īstenībā ļoti bieži notiek, un tu pie tā vienkārši pierodi. Protams, to analizē, tu ar to strādā, bet ar laiku izaug vienkārši bieza āda, un tu jau uz nākotnē arī paredzi, ka tādas lietas var notikt. Un tad, kad tas notiek, un tas jau vairs nav tāds dišs pārsteigums. Bet kopumā tu vienkārši saproti, kas notiek, un analizē, un pierasta lieta jau. Man liekas, tajā brīdī, kad tu esi arī mākslinieks, tā vai citādi, tu tomēr gribi patikt tai auditorijai. Tev gribās to vismaz kvalitatīvāku koncertu, kad var uzlikt lielākas gaismas, labāku skaņu nekā tur kaut kādā mazā vietiņā. Bet tas, ko prasa šodien, vismaz raugoties arī visādus trendus, tev kā māksliniekam tomēr bišķīt jāfeiko. Tev jāparāda, nezinu, vairāk kailuma, teiksim, ķermenī. Tas ir attiecībā uz meitenēm. Vai vēl kaut kādas lietas, tur, nezinu, intrigas, kaut kāds hypes, kaut kādas ņemšanās. Cik tas daudz, tev ir pieņemams? Cik daudz tu esi gatava, teiksim, darīt, ko prasa standarti un internets? Un cik daudz, kur ir tā robeža, tu saki, ok, šitam es neiešu pāri, te man jāpaliek manai pašai uzticīgai tam, kas es esmu? Ir izstaigāti vienkārši tādi raidījumi, kur tu nejūties komfortabli, kur tev ir jāsmaida, tev ir jārunā, tev ir izteiktas piezīmes, ka tu izklausies depresīvi jūga, pasmaidi. Un tad, kad tu izēji visam tam cauri, tagad arī jaunajā dziesmā daudz, kas ir par to teikts, un tieši kā es tagad teicu, man ir tāda patiesuma periods, un tieši tagad ir saprotams, ka tas viss daudz, kas tas vienkārši nav iznesams citreiz cauri, tas vienkārši nav patiesi, un pēc tam tu no malas skaties, un kas tas vispār ir? Un, jā, bet ir citas lietas, kuras es esmu mēģinājusi apspēlēt, parotaļāties ar to. Tad, kad es nejūtos komfortabli kādā no raidījumiem, vai ir kaut kāds papildus, kad man pieprasa kaut ko, tad man ieslēdzas rotaļīgais mods, un es varu kaut kā iziet tam cauri, bet dienas beigās ir ko padomāt, pāanalizēt atkal, kas bija varbūt tas, ko es nevarēju pieņemt. Un arī uz nākotni tad kaut kas ar to jādara. Neesmu es bijusi pagaidām nevienā raidījumā, redzējis, kā man ies tālāk pēc šīta perioda, kad es te visu izanalizēšu. Bet ir tas tā, kā tu saki, jā, patiešām par sociālajiem tīkliem. Ak, Dievs, esmu tik slikta, piemēram, Instagrama story vai tās tas ir reāli dot lietas. par pašapziņu, ne? Ka tev nav tas īkšķīts vai tā sirsniņa. Ne? Nē, tas nav par to. Man ir savādāk tā, ka es zinu, ka to vajag darīt. Tas ir nepieciešams, ka
ja es to nedaru, tad tas jau ir slikti. Un tad, kad tu Instā skaties, redzi, kā pārējie to visu dara, bet es neesmu tas cilvēks. Man ir tas grūti pārkāpt sev, likt savu seju storijā un stāstīt. Tas arī atkal ir par tiem smaidiem, par tām emocijām. Ja es to nevaru, tā kā, nu, tur ir problēma, es tā kā nevaru pārkāpt pāri. Bet vai tas ir jādara, tad, ja man tas nav tuvs, ja es tajā esmu slikta? Par laikiem, komentāriem, nē, tas nekad nav bijis mans. Es nekad neesmu skatījusies savus laikus YouTube. Es neesmu skatījusies vispār skatījumus kā tādus. Tas nav par mani. Nē. Bet tev ir bijis kāda situācija, kur, teiksim, sauksim viņus par heiteriem, ka viņi tiek tev zem ādas? Šo es padomāšu. Šo es padomāšu, jo tagad grūti uzreiz tā atcerēties, bet šo es apdomāšu intervijas laikā. Varbūt kaut kas ieskries. Okay. Jā, mēs šodien nevaram noslēpt, ka esam Rēzeknē, un nereti Rīga dienas beigās nav liela pilsēta, bet cilvēki, kuri dzīvojuši tikai Rīgā, viņiem šķiet, ka tā ir pasaules galvaspilsēta, un tad uz visām citām pilsētām raugās ar tādu varbūt lepnību mazliet, kad laukos jau nekas nav iespējams, viss iespējams tikai Rīgā. Vai kāda ir reālā situācija? Vai šeit Rēzeknē ir tā, ka to iespēju nav un ka tie griezti ir ļoti, ļoti zemi? Es teiktu, ka ir tā, kā viņi domā, ka Rīgā ir daudz vairāk iespēju. Protams, tur ir fiksāks ritms un daudz vietas, viss tur uz vietas. Bet šeit es teiktu vairāk, ja ir zināms mērķis, pa mierīgo var sadarīt to kāds mērķis ir nosprausts. Es teiktu, ka vairāk Rīga ir intensīvi fiksāka vide, un daudzi no mūsējiem, cik es zinu, ir braukuši uz Rīgu, bet es esmu novērojusi to, ka tas ir tikai uz laiku. Tad viņi atgriežas atpakaļ, jo šeit ir patiešām, kā es jūtos, šeit drošībā, un šeit es jūtos mierā. Bet tu esi kādreiz domājis reāli pārvākties uz Rīgu? Tikai domājusi. Tikai domājis, jā. Tikai apsvērusi, ka varbūt vajadzēja, varbūt kaut kas būtu mainījies. Reāli tās ir manas domas vienīgās. Jo varbūt man ir sēž tāds iekšā, ka vajadzēja varbūt maukt un darīt. Bet tas, ko es izvēlos, man liekas, tādu atmosfēru mierīgāku. Varbūt es vienkārši esmu tāds cilvēks. Jo man ir iespēja būt gan šeit, gan doties uz Rīgu. Kaut ko tur sadarīt, paciemoties tur. Un es esmu izvēlējusies tādu vidusceļu. Kā paiet tava ikdiena šeit uz vietas? Kāda varētu būt viena darba diena Ūgas nedēļā? Tā kā man viss tepat ir uz vietas, tad man ir viena kāja studijā, viena kāja office, radošās darbības, viena kāja lauki, viena kāja tad vilcienā uz Rīgu. Un es teiktu freestylā. Es teiktu, ka freestylā, jā. Es teiktu, ka mana ikdiena ir, kā es teicu, man patīk ļoti daudz pārmaiņas, vairāk tāds radošais grafiks. Un kas ir tie cilvēki, ar kuriem tu šobrīd esi kopā? Kādi cilvēki tev ir svarīgi, kas tev ir apkārt? Praktiski tie paši, ar kuriem es visu sāku īstenībā. Jā, mums ir radošā darbība. Man ir Nikita Grabs, kurš ir mans producents. Studijas saimnieks mums ir Jezups. Un var teikt, ka mans kolēģis Brolāns jau ir tā kā pašreiz arī mana ģimene. Praktiski tie paši cilvēki arī ir nākuši, protams, jauni. Un, man ir tā, ka cilvēki nāk un iet. Bet izskatās, ka tie paši īsti arī paliek.
Un kā ir bijis ar tavu ģimeni, kurā tu piedzimi? Cik tev ir bijis svarīgs viņu atbalsts tanī visā, ko tu dari? Nenormāls. Nenormāls. Viņš vienmēr ir bijis. Bet mana mamma sākumā arī bija tā, kura teica, nu, tas ir kaut kas interesants, tas, ko tu dari. Bet vistuvāk, jā, man ir vistuvākā māsa un mamma. Un jā, ir ļoti liels atbalsts, un tas ir paliekošs joprojām. Un pat citreiz liekas, viņa citreiz par kādiem raidījumiem, viņa man pat saka, nē, šitais tik forši, tik labi bija. Un es tāda zinu, ka nebija šoreiz. Tas man ir pats svarīgākais. Mans ģimenes atbalsts, jā. Kas ir tas piemērs, ko tu esi iemācījusies no savas mammas? Jo es tā saklausu, ka mamma visticamāk spridzina 2 reizes vairāk nekā tu. Ne? Jā, daudzas lietas viņa man ir teikusi, bet kopumā es priecājos par sīkumiem, jo mums tās vērtības, es teiktu, ka jāpriecājas ir par visu, kas notiek. Un tas ir tas, kas man tieši iekrīt tagad prātā, kad viņa man ir iemācījusies priecāties par sīkumiem ikdienā. Tāpēc arī tas pozitīvisms, kurš šajos trakajos laikos nāk līdzi, ir ļoti noderīgs vietā. Jā. Tu daudz stāstīji par mammu, nestāsti par tēti. Ok, nav ko stāstīt. Nav ko stāstīt. Slikta pieredze, ja? Slikts kontakts. Es teiktu, ka tā ir arī mana izvēle, tie ir dzīves ceļi. Un praktiski, jā, mana izvēle ir tāda, ka tas kontakts nav nekāds. Un tā ir mana izvēle vairāk. Un ir man tēvs, viņš ir dzīvs, viss kārtībā viņam ir, bet kontakts, arī lietas, kas pat dzīvi ir notikušas, es esmu izvēlējusies, ka tas kontakts viņš nav veselīgs manā dzīvē. Tāpēc arī viņš īsti netiek uzturēts. Es teiktu tā. Es noteikti negribu, lai tu atkārlini tagad savu dvēseli, tā teikt, un izstāsti visu, kas un kā. Bet es vienkārši domāju, ka tādas meitenes kā tu, kā Ūga šādā situācijā, kad ir viens, bet nav otrs vecāks, ir gana daudz Latvijā. Un ļoti bieži tās meitenes, es pieņemu, nav ar tik stipru mugurkaulu, tā teikt, ar čangaļa raksturu. Es esmu dzirdēts, vai ne, kad ir tas čangaļa raksturs, čangaļa mugurkauls, bet tas tā pa jokam, protams, bet ka viņām nepietiek drosmes, zināšanas, lai izdarītu kaut kādas izvēles priekš savas dzīves. Vai ir kaut kas tāds, ko tu vari no savas pieredzes pateikt, kas bija, kā tu nonāci līdz tādam slēdzienam, kā tu to izanalizē? Tas ir vienkārši tās ir emocijas, un tikai tāpēc, ka tu esi stipra, vai tomēr tas ir kaut kas bišķīt vairāk? Tas vairāk ir fons. Es esmu pa dzīvi iemācījusies filtrēt cilvēkus. Tā nav pirmā reize, kad es izvēlos ar, kā es pati saku, cilvēku griezt nost. Tas tā rotaļīgi sakot, bet vienkārši es nepieņemu dzīvē cilvēkus, kuri man uzkāpju uz astes. Priekš kam? Ja tas man uz nākotnes esmu pārbaudījusi, ka šitais neiet cauri, man tas nav pieņemams. Un tas nav vienīgais cilvēks, ar kuru es neuzturu kontaktu, ja man uzkāpju, teiksim, uz astes. Kopumā ņemot. Kopumā runājot, kas varētu būt tie tavi sarkanie karogi? Reāli, ka tu redzi šitas, bet konkrētas lietas, kad ir vērts padomāt 2 reizes un varbūt būt uzmanīgam vai uzmanīgai? Tur ir ģimenē pieņemts mums, piemēram, ja tu primitīvas lietas, piemēram, ja tu dzirdi pēc tam sliktus vārdus par sevi, man liekas, tas ir pietiekoši.
ja cilvēks apzināti dara tādas lietas, par šo arī jāpadomā. Tur ir vienkārši kā mums ģimenē, mūzikā arī, kā es saku, brāļi, māsas, mēs visi kopā un kā ir pieņemts. Ja cilvēks izceļas ar kādu tādu kaut ko, kas ir aiz ādas, tad es jau uzmanu, es jau skatos, es jau, kā saku, paredzu uz priekšu citreiz lietas, un ja notiek, tad es tāds cilvēks, ka es jūtu, ka ir tā čuika, kā es saku. Ja ir tā čuika, ir skaidrs vienkārši, es uzticos sev, savai intuīcijai. Jā. Bet ir arī teiciens, ka vienmēr jādod otrā iespēja. No tavas pieredzes tā otrā iespēja tā kā atmaksājās, vai tas biežāk ir vienkārši vēl viens apstiprinājums, ka čuļka, ja tu teici čuļka, ka čuļka izrādījās pareizi? Ir pārbaudīts, jā. Ir pārbaudīts, ir dotas. Esmu bijusi tāda mierīgāka, jā, pret tādām lietām. Un jā, tas manuprāt, senās dienās kādreiz ir pārbaudīts tāds. Un tāpēc arī man pašreiz ir tāda stabila nostāja pret šādām lietām, jo man tas dzīvē neko īsti nav devis. Tā otrā iespēja, teiksim, nav bijusi veiksmīga. Tīri fakts. Es atceros, pirms kaut kāda laika mēs sēdējām ar Gustavo, un mēs skatījāmies uz Latvijas rapa plejādi, kas ir džeki. Un mēs nonācām sākot ar viņu pašu, respektīvi, tad tādā brīdī, pie kā mēs nonācām, tas vairāk tāds joks, bet ja tev ir šķirta ģimene vai tu esi audzis bez tēva, tev ir daudz lielāka iespēja, ka tu kļūsi par reperi. Un mēs izgājām cauri reāli, šobrīd mēs neesam cauri, bet visiem šī brīža zināmākajiem reperiem, kas ir uz skatuvēm lielajām, viņiem visiem ir piepildījies tieši šis te apstākļus. Un to nevar teikt, ka tas ir baigi pozitīvi, bet mans jautājums būtu, vai tu kaut kādā mērā arī to rapa mūziku un hip-hopu un tekstu rakstīšanu esi izmantojis tādu terapiju, lai no sevis norakstītu nost kaut kādas jautājumus, sāpes, tēmas? Tieši to, kad man tēvs nav īsti kopš 1 gada. Tas man atvieglo dzīvi, jo es īsti nezinu, kā ir tad, kad ir tēvs. Es teiktu tā. Bet tāpēc arī man tas nav tik spēcīgs apstākļis, lai es tur tagad veltītu savu enerģiju un tieši par to rakstītu. Bet par lietām, kurām ir liela loma, kad sēž tāds akmens varbūt virsū, protams, ka mēs to rakstam. Jautājums ir par to, cik tu gribi publiski parādīt pēc tam tos savus akmeņus klausītājiem. Bet es teiktu, ka tas, ka teiksim, man nav labs kontakts ar tēvu, tas tur raksturiņš no tā ir, no tā raksturs rodas. Es kā sieviete teiktu, ka man ir tāds spēcīgāks krampists. Varbūt tāpēc man patīk visu pašai plānot, visu turēt kontrolē. Varbūt tas ir no tā un vēl visdažādākas tur rakstura īpašības, ko es tagad pieaugusi ar laiku saprotu kaut kādas traumas, ko tās traumas rada uz nākotni. Jā, patiešām tas ir tagad tas, ko es esmu novērojusi sevī. Man liels prieks, ka tev ir izdevies tikt pirmkārt līdz apzinātam vecumam, ka tu spēj tā vēsu prātu paskatīties uz savu dzīvi. Un tas, gan ko tu radi mūzikā, gan tas, ko tu šodien esi stāstījusi, man šķiet ļoti labi rezonē. Ka dzīvē reizēm notiek arī nepatīkamas situācijas, notiek arī daudz patīkamas situācijas, un abos gadījumos tev var kāju paslīdēt, un dienas beigās tu vari būt bedrē. Jo mēs redzam arī džeki, kas ir pārdevuši, savus startupus, un pēkšņi viņiem ir tik daudz naudas iedots, ka viņi nezin, ko ar to darīt, kad vienkāršākais, ko viņi spēj izdomāt, ir sevi nogalināt ar visādām lietām. Un arī dzīves grūtības norūda. Es nezinu, man nav galvā tāda formula, kurā brīdī tas ir veselīgi, un tas palīdz uzaudzēt to biezāku ādu un iedod kaut kādas zināšanas, un kurā brīdī tas jau vairs nav veselīgi. Bet tas, ko es dzirdu,
no tevis mūzikā un saklaus, man liekas, ka tas ir kaut kas īsts. Un tāda, tu esi bijis arī šodien šajā sarunā, par ko liels respekts. Un mēs tuvojamies arī ļoti ātri, mums paskrējas sarunas laiks, bet mani interesē, kas ir tas, tu teici, nav tādi super lieli plāni, bet varbūt tu vari atklāt, kur mēs varam tevi dzirdēt, vai kur mēs varēsim tevi dzirdēt tuvākajā laikā, jo ziema beigsies, pienāks atkal karstais laiks ar vasaru, ar festivāliem, un es biju uz tavu koncertu Straumē. Aizkadrā jau teicu, ļoti patika un iesaku arī visiem klausītājiem tiešām aiziet un dzirdēt klātienē, ko tas nozīmē, bet tuvākās nākotnes plāni, kur un ko mēs varēsim dzirdēt no tevis. Man tagad kaut kas jāizdomā ātri. Praktiski pagaidām man ir darbi studijā. Kaut ko es cepju jaunu, skatieties jauno videoklipu Show Must Go On. Ļoti foršu meiteņu kolektīvs pastrādājām. Un pagaidām man īsti nav plānots nekas tāds. Ziemas miers, jā, lāča miegs. Ziema paies, tad jau redzēs. Un noteikti būs cilvēki, kas nostīsies šo sarunu, viņiem būs interese arī uzzināt par tevi kaut kur vairāk. Kur meklēt tevi sociālos tīklos, Spotifyā, kā būtu vislabāk darīt, ja noklausoties šo sarunu, gribas kaut ko mazliet vairāk no tevis arī dzirdēt. Praktiski mana platforma ir Instagrams. Ja man piesako Instagramā, tad es, kā es teicu, ka man nepatīk savu seju rādīt, man nepatīk būstot storijus, bet tur ir praktiski mana platforma, kur var sekot, tad arī piesakot, tad izlieku arī pasākumus, kur mani varēs turpmāk redzēt. Un arī ierakstus arī. Es teiktu vairāk, kad Instagrams, jā. Un YouTube'ā, jā. Es kā old schools Instagrams un YouTube. Es mēģinu TikTokā arī, bet tur es arī, tur es esmu slikta. Tā nav mana platforma. Es vairāk old schools, jā, Instā. Ok. Old schools ar ļoti daudz svaigām niansēm. Uga, liels prieks, ka tu šodien biji šajā sarunā, un mūsu atvēlētais laiks tiešām palidoja vējas pārniem. Noteikti mēs varētu arī šo sarunu paturpināt, un tad brīdī, kad tu brauc uz Rīgu, tad nāc ciemos uz Geto studiju, kur mums ir podcasts studija, mēs varam runāt garākā formātā. Šodien Rēzekne tomēr, diena ir tik gara, cik viņa ir, bet jā, lai tev veicas, un paldies vēlreiz par sarunu. Un jūs savukārt ielieciet to laika īkšķīti. Ja jums arī patīk šī saruna, tā viņa varēs nonākt vēl pie daudziem citiem klausītājiem, un noteikti arī apmeklējiet un piesakojiet Ugai. Ir to vērts. Čau!